Eģipte. Te valda noslēpumi, intrigas un pagāta vēsture. Un durvis vēd uz aizsauli. Mūmiju pasaulī dziļā pazemē. Kažaļa laulības gredzens. Tas ir viņš. Viņš nozaga gredzenu. To var atgūt tikai ejot uz dzīvo pasauli. Nāc un atklāj! Wow! Spoži! Tas nebūs piedzīvojums! Jaunu pasauli! Burvīga! Virs zemes dzīvē! O, tu re! Mēs varam braukt ar cilvēku karieti! Brauc! Aiziet! Mūmijas! Drīzumā!